Labdien, mana mīļo draudziņa! Vai esi jau gatavs šodienas nodarbībai? Šodien mēs vispirms iedziedāsimies ar dziesmiņu Labdien! Tad klausīsimies pasaku un kādu mūzikas instrumentu. Un tad arī tev būs uzdevums. Nu ko? Izkustēsimies un iedziedāsimies. Aiziet! Labdien, labdien, man prieks tevi redzēt. Labdien, labdien, man prieks tevi redzēt. Pastiepies, apgriezies un ar mani draudzējies. Labdien, labdien, man prieks tevi redzēt. Labdien, labdien, man prieks tevi redzēt. Pietupies, palecies un ar mani draudzējies. Labdien, labdien, man prieks tevi redzēt. Labdien, labdien, man prieks tevi redzēt. Lec uz priekšu, atpakaļ un ar mani draudzējies. Labdien, labdien, man prieks tevi redzēt. Labdien, labdien, man prieks tevi redzēt. Sasek plaukstas, pasmaidi un ar mani draudzējies. Nu kā? Vai izkustējies un iedziedājies? Man prieks. Klausās ļoti uzmanīgi pasaka, lai pēc tam varētu izpildīt doto uzdevumu darba lapā. Un tā, pasaka saucas Meža orķestris. Pamazām mežā un tā malās sāka iestāties pavasaris. Par ko tas liecināja? Dziedāja putniņi. Sāka kokiem plaukt lapas. Un tēnu arī lācis sāka mosties no savas ziemas miega. Pamodās. Jau pavasaris. Es esmu tik laimīgs. Bet neviena nav. Nu, izņemot tos putniņus, kas ļoti skaisti dzied. Ņemšu savas bungas. Iešu kādu meklēt. Un tā lācis paņēma savas bungas un devās pa meža taku meklēt kādu draugu. Viņa bungas skanēja šādi. Pēkšņi uz taciņas izskrēja zaķis. Cibrit, cibrit! Ko te tu taisi lielais tādu troksni mežā? Oi, zaķi garausi! Man bēdīgs prāts. Esmu pamodies no sava ziemas miega, bet esmu pilnīgi viens. Neviena apkārt nav. Vai būsi mans draugs? Protams, ka būšu. Protams, ka būšu.
Vai tev zaķi garausi nav kāds mūzikas instruments? Man? Man ir tikai marakas. Marakas? Nu ja, klausies. Nu, ļoti jauki, zaķi garausi. Derēs arī tavs marakas. Un tā abi draugi devās tālāk. Lācis spēlēdams savas bungas. Bet zaķis garausis savu marakasu. Te pēkšņi abiem priekšā uz tociņas izrāpoja ezis adatainis. Ko te jūs te abi divi tādu troksni mežā taisiet? Mēs, ezīt, gribētu spēlēt orķestrī. Mēs meklējam draugus, teica Lācis. Jā, jā, mēs meklējam draugus. Arī zaķis garausis piebilda. Vai tev nav gadījumā kāds mūzikas instruments? Ir jau gan. Man ir kokle. Cik skaisti skan. Nu ja. Ļoti skaisti skan. Nu, ja jums patika mana kokle, es varu doties jums līdzi. Un tā visi draugi devās tālāk. Te pēkšņi viņi paskatījās augšu un koka galotnē sēdēja Žagata. Ko tad jūs tagad dariet? Kur iesiet visi? Kas jums tur rokās? Mēs dodamies tālāk meklēt draugus un veidot meža orķestri. Nu kā tad, kad ejam tālāk? Jā. Vai tu negribi nākt līdz? Teica ezīts. Gribētu. Bet vai tev ir kāds mūzikas instruments? Jā, man ir zvans. Un tā nu visi devās tālāk meklēt vēl kādu draugu un veidot meža orķestri. Lācis ar savām bungām, zaķis garausis ar savu marakasu, ezis ar kokli un Žagata ar zvanu. Bet kaut kur tālumā iedziedājās vilks.